izmantot ar pretinieku kļūdas, un kā tas garants ir, nu pat parādīja Romans Červenkons, kas avangardu uzbrucējs. KHL labākais vārtu guvējs šajā sezonā, regulārajā čempionātā 31 gūtu vārtu. Ar tam ir redzam, nu, nevajadzēja, protams, Grišāņiem tur braukt, 3-4 priekšā bija, nu, būt, nu, saprot, ko viņš gribēja. Gribēja tik līdz sarkniem līnijiem uz trip zonā. Diemžēl pa ceļam pazaudēja ripu, un šo Grišāņu neveiksmi izmantoja Romāns Červenk. Minūte 4.